Re, viss ēters ir te! Andrejs Kolotovs, 10 gadu vecumā, bija mazs puisītis, kam, diemžēl, vienaudži vēlējās darīt pāri. Un tas bija iemesls, kāpēc tolaik viņš sāka trenēties karatē. Ja, bet tagad Andrejs ir militārais policists, kurš ar labiem sasniegumiem startē starptautiska līmeņa karatē sacīkstēs. Šai cīņas mākslai pievērsies arī viņa meita Gabriela, un vairāk par karatistu un militāro policistu Andreju Kolotovu pastāstīs mūsu kolēģis Lūdzu Birziņš. Pēc skolas pabeigšanas Andrejs Kolotovs tika iesaukts obligātajā militārajā dienestā. Laikam armijas dzīve viņam iepatikās, tāpēc savu dzīvi turpmāk arī izlēma saistīt ar profesionālo militāro dienestu un militāro policiju. Andrejs savulaik strādājis valsts prezidentu Vairas Viķes Freibergas, Valdes Zatlera un Andra Bērziņa apsardzē. Mēs bijām stacionāra apsardzē. Tas sanāk darba vieta, dzīves vieta, Jūrmalas rezidence. Šobrīd militārajā policijā Andrejs ir atbildīgs par savas vienības munīciju un ieročiem. Viņš stāsta, kāds ir priekšrocības dienējot Nacionālajos bruņotajos spēkos. Ir izaugsmes varianti, iespējas. Var taisīt par karjeru. Ir iespēja, ka saka, aiziet mācīties uz aizsardzības akadēmiju un kļūst par virsnieku. Vai taisīt instruktora karjeru. Viņa ikdienas darbs ir cieši savijies kopā ar hobiju no agras bērnības – karatē. Sportā iegūtās zināšanas un prasmes noder arī ikdienā. Tas dod pašpārliecību par sevi, fizisko, organizmu uzturēt fiziskā kārtībā. Disciplīna. Principā tas sports viņš pārklājas kopā ar dienestu un ar dzīvi. Viens ar otru ir savienojams un principā pēc tik ilga laika tu jau nevari, kas saka, dzīvot bez tā. Nobasto 3-4 treniņus, tu jau sāk jūst, ka tev mugura sāp, tev tur it kā tur sirds kaut kas klapē ne tā, kā vajag, tur celis sāp, aizie uz treniņiem, viss kārtībā. Andrejs karatē pievērsās jau 10 gadu vecumā. Biju mazs puisītis un sāku abižot skolā. Izlēmu aiziet uz sekciju, kas pirmais trāpies, tas bija karatē nodarbības. Vajadzība dēļ tā sporta kļuva par mūža, teiksim tā, nodarbošanos, pa hobiju. Pēdējais čempionāts bija, mēs braucam 2. martā uz Turciju. Notika pasaules čempionāts, kļuva pa pasaules čempionu. Un, principā, tas bija bērnības sapnis, viņš piepildījies. Ar karatē nodarbojas arī Andreja meita Gabriela. Šad un tad viņi mēdz trenēties kopā. Tētis palīdz labāk sagatavoties turnīriem. Kad meita bija 12 gadi, nolēmam, ka tomēr tā ir meitene, viņa jādejo. Atdevam uz dejošanas skolu. Pagāja gads, meita pateica, ka nē, gribu karatē. Pieņemam to smago lēmumu un tomēr atļāvam. Arī Gabriela sacensībās sasniegusi izcilus rezultātus. Par savu tēti viņa saka tikai labākos vārdus. Viņš daudz smaida, ļoti mīl mani un mani brāli. Viņš kā strādnieks darbā, viņš viens no labākiem. Viņš strādā un atdod visu sevi darbā. Un, ja viņu paprasīt palīdzību, viņš izdarīs to pašiem spēkiem. Ja viņš nevarēs vienalga, viņš pametīs tur darbu, atbrauks man palīdzēs. Lūdzu Birziņš, Mārtiņš Prieškalns, Latvijas televīzija.